Re, viss ēters ir te! Valsts sociālās aprūpes centra Rīga kapseļos filiālē šodien aprikt 100 gadu, un pirms vairākiem gadiem doto solījumu panākt, lai katras Latvijas bērns dzīvot ģimenei, politiķiem un amatpersonām aizvien nav izdevies izpildīt. Kapseļos bērnamā pašlaik mīt 27 bērni ar smagiem funkcionāliem traucējumiem. Tieši par šādiem bērniem aprūpes institūcijās uzdodot jautājumu, kurp dodamies, šodien bērnamā rīkoja diskusiju, iesaistot vecākus, ierēģņus un sociālos darbiniekus. Un plašāk Vita Sānstrata sižetā. Aprit 100 gadi kopš Rīgā izveidoja šo bērnu namu, un kopš vairākus gadus to vada esošā direktore Ilze Dzene kopā ar savu komandu. Viņai ir izdevies atrast mājas vismaz 20 bērniem ar smagām veselības problēmām. Pirms 3,5 gadiem šo bērnu namu pameta tagad jau 9 gadus vecā Lāsma. Viņu savā ģimenē pieņēma Jānis un Maija Albāti un viņu 5 dēli. Kā tev patīk? Labi. Mīļi vecāki? Mīļi, jā. Lāsu mēs pamanījām tieši, man liekas, kaut kāds pirmais, tas vai kaut kāds bija kapseļielas, tas atvērto durvju diena, kad mēs kā jaunis ceptauģi ģimene atbraucām uz to pasākumu. Lielām acīm. Jā, principā ne ar to domu, ka mēs varētu uzņemt ģimenei tādu bērniņu. Bērnu nama direktore ieviesusi regulārus atvērtos pasākumus, kuros topošās uzņemošās ģimenes var satikt šos bērnus, un nereti šīs tikšanās ir ar laimīgām beigām. Mēs jau šodien arī mašīnā ar bērniem runājām, šur braucot, ka arī dzen ļoti daudz svētības, kas nāca līdz ar Lāsmas ienākšanu ģimenē. Bet tas ir darbs ar sevi, darbs ar sevi, darbs ar sevi visu laiku. Viss nav tik glūdi un viss nav tik rožaini, bet tas prasa daudz darba, daudz enerģijas, daudz ieguldīšanās, daudz sarunu, daudz ieiešana sevi un kopā būšana bērniem un visu šīs izrunāšanās. Tomēr vēl 27 bērniem un vienam 18-gadīgam puisim, kuram meklē citu dzīves vietu, kapseļu ielas bērnu nams ir mājas, kur darbinieki ir vecāku vietā, un par to ir kauns, norāda iestādes direktore. Jā, kapseļu bērnu nams ir vecākais valsts bērnu nams, un decembris ir tāds 100 gadus posmi šim bērnamam, bet es teiktu, ka mūsu kā valstī, ka mūsu kā sabiedrībai īsti prieka nav. Mēs neesam panākuši tas, kas mums būtu bijis jāpanāk jau vairākus gadus iepriekš, bet joprojām šajās institūcijās ir bērni. Ir Latvijā bērnami. Kapseļu ielas bērnu namu dibināja 4 gadus pēc valsts dibināšanas un tolaik pēc kara bija pamatots iemesls to darīt. Bērnam ir vajadzīga ģimene un atgādinu, ka vēl pirms dažiem gadiem izskanēja skaļi solījumi panākt to, lai Latvijā vairs nebūtu šādu aprūpes namu. Jā, tas bija politisks solījums un ļoti labi, ka tāds bija, jo tas deva labu ievirzi un fokusu uz to, kur mēs kā valsts ejam. Bet man jāsaka, ka šodien mēs pat cinam nevis 100 kapseļu ielai, bet 100 gadi tam ceļam, ko mēs esam nogājuši un saprotam, ka mēs esam savā domāšanā mainījušies. Vienlaikus ministrijā un bērnu namā pauž cerības, ka pienāks diena, kad uz šīs ēkas būs palikusi tikai plāksne, kas vēstīs par tās vēsturi. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.